Trausla smalka un ar emocijām piepildīta būs orķestra Rīga izvēlētā mūzika 14. jūnijā izsūtīto piemiņas koncertā Doma baznīcā. Devits Maslanka nepilnstundu garajā opusā, Dāvida grāmata, koncerts perkusijām solo un pušam instrumentu ansamblī, galveno vēstījumu uzticējis sitam instrumentiem. Orķestrī solistam Gunteram Freibergam pretī atsauksies pianists Rihards Plešānovs. Kā viņš raksta par savu skaņdarbu, viņš tieši novērtē ne tik daudz to korāļu melodiju kā tādu, bet viņš tajā korāļu melodijā viņš jūt šos te gadu tūkstošiem uzkrātos tos emocionālos slāņus. Ir sarežģīts vairāk no tās emocionālās dimensijas, kad viņš ārkārtīgi niansēts, tur ir ļoti liela tembru bagātība, kas man ļoti patīk gan šajā Maslankas darbā, gan es vispār to ļoti novērtēju muzikā, kad nav tik liels pat uzsvars likts uz to nošu tīri tekstu materiālu tādā burtiskā veidā, cik daudz viņu ir, bet to, kad kā tas katrs tembrs un katrs instruments tiek izmantots. Komponista Maslankas opus nedaudz var salīdzināt ar Arvo Pärta un Pētera Vaska mūzikas filozofiju, un orķestrs Rīga muzikālo smalkumu spēja atskaņot. Ļoti, ļoti svarīga laika dimensija viņa skaņdarbos. Tā ir pilnīgi cita, vispār laiks viņa muzikā ir pilnīgi citā ritējumā un pilnīgi citā kvalitātē. Tā ir viņa muzikas vislielākā vērtība. Pirmā skaņojuma pušam instrumentu orķestra redakcijā piedzīvos komponista Viļņa Šmīdberga elēģija. Darbs iesākumā rakstīts stīgu instrumentiem, un atmiņu stāstu komponists veltījis sava brāļa piemiņai. Viņš ir dramatisks tāds. Šitā versija, kas ir būtējiem, stīgam ir citādākas. Stīgs tomēr ir mīkstāks, un tomēr tas maigums vairāk izpaužas šeit skarbāk viņš skan. Koncertā izskanēs arī Jēkaba Jančevska un pret savu tautas dziesmu ar dzēnieku Imanu Ziedoņu dzēju un Gundeka Šmitas opus. Jēkaba Jančevska un pret savu tautas dziesmu aktrise Zana Jančevska ir ierunājusi šos tekstus. Nevar cits neviens, kā tikai mēs, tā doma ir, kā mēs paši. Un tā ir tāda, man liekas, arī ļoti piestāvoša šim datumam, šim notikumam. Arī man vecais tēvs ir bijis izsūtīts un viņa ģimene ir bijusi izsūtīta. Tā kā tas, es domāju, mums visiem ir kaut kas, kas sirdī ir, un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka šādi datumi ir. Un pats svarīgākais jau to ir neaizmirst. Ja mēs to neaizmirsīsim, tad Dievs dotas nekad neatkārtosies. Orķestra Rīga koncerts Elēģija Doma baznīcā 14. jūnijā ir bez maksas. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.